Mitos baltos vulcanos, gripam gestis carus eius, atrodipos cabos, dos mamas, baby, pisadariet, titus darbis soletiet, un mensu, tu tadap kapiet, jo mēs gribam lejā. Ķegumā skolas sporta laukumā, Ogas novada izglītības darbinieku 27. Sporta spēles. Piedalās 27 izglītības iestādes, kopā 314 dalībnieki. Ļoti liela aktivitāte šajā reizē, un tas priecē, un paldies Ķeguma skolas vadībai un skolotājiem, kuri uzņem šo pasākumu un ir izdomājuši dažādas sportiskās aktivitātes, bet kāds lielais mērķis ir katrai izglītības iestādes komandai šajā pasākumā izveidot savu komandu un sadzīvot, nekā ikdienā izglītības iestādē ieraudzīt savus kolēģus un veidot sadarbību un ieraudzīt varbūt kolēģi jaunā veidolā. Tā kā, nu, tas mērķis ir kolosāls, man šķiet, un labi, ka tā tradīcija mums turpinās, un jau 27. Reize. Un ja kādā brīdī šķiet, ka varbūt, ka nevajag, varbūt, kad jaunie saka, ko tās vecās tradīcijas nav vajadzīgas, bet kā tiek izplatīts nolikums, izglītības iestādes uzreiz piesakās aktīvi, un vispār nav bijusi doma, kad neorganizēt, tā kā. Jo skaitlis šobrīd 27, kas piedalās, liecina par to, ka pasākums ir vajadzīgs un izglītības darbinieki piedalās. Nu jā, un tas motivē, un ir gandarījums, un ir prieks, ka mēs varam šādi sanākt un priecāties un parunāt savā starpā un pasportot.